Šajās dienās Alūksnes pusē ne tikai bargākais sals, bet arī biezākā sniega kārta. Un, piemēram, šis ceļš pusdienlaikā ir iztīrīts, taču rīta stundās, kad te devās pasažieru autobus, tas bija teju neizbraucams. Kamēr nebūs traktora, es no šajienes nekustu nevienu soli, o, kur mans traktorīts labi, ka bija. Nu šādi visu malu noraku. Man jau nav ko darīt, man patīk rakt sniegu. Jā, tur jau kalnā vairāk sliežu nav. Nu tad, līdz pavasarim. Autobusu vadītāji joko, bet patiesībā ir noguruši un nokaitināti. Gulbenes autobuss šeit pārvedā ne tikai maksājošos pasažierus, bet arī skolēnus. Alūksnes novadā šoruden slēgtas vairākas lauku skolas. Reformas ir notikušas par skolām, bet reformēm līdzi nenāk. Ceļu uzturētājs nav tā kontakta, nav valdība, to nav atrisinājusi. Tur ir tā problēma, es domāju. Nu, otrs variants ir, kā mēs ar šoferiem smējāmies. Mums ar 8. Janvāri sāks darboties sauklis, nav ceļa, nav autobusa. Nu, vienkārši mēs nebrauksim. Uzņēmums Gulbenes autobusu ziemas sākumā vērsās pašvaldībā ar brīdinājumu. Ja pārvietošanās drošība pa valsts nozīmes ceļiem neuzlabosies, viņi pakalpojumus pārtrauks sniegt. Alūksnes novads vērsās satiksmes, izglītības un zinātnes ministrijās, uzskaitot 11 valsts nozīmes ceļus. Tiem piešķirta zemākā uzturēšanas klase, proti tos tīra vēlāk, ne pašā rīta agrumā, kad ceļu uz skolu uzsāk skolēni. Atbildes, kā problēmu novērst, joprojām nav. Tas nav nopietni, jāved bērnu skolu, tad netīrīt ceļu. Mums visiem, es domāju, ka jāstrādā kompleksi valstī. Nav jāskatās tikai šiem noteikumiem, bet jāpievērš uzmanība tieši skolēnu pārvedējumu maršrutiem. Izglītības un zinātnes ministrijā norāda, ka par ceļu uzturēšanas politiku atbildīga ir satiksmes ministrija. Tur atzīst, ka būtu jāievieš īpašs kritērijs ceļu tīrīšanai pirms skolēnu autobusu kustības. Vienlaikus saprotot, ka atsevišķos gadījumos ceļi ar lielāku satiksmes intensitāti tiks tīrīti vēlāk, kas pašreiz arī ne visos gadījumos ir pietiekami ātri intensīvas snikšanas gadījumos. Pirms atbildēt Alūksnes novadam, te plāno uzrunāt vēl citas pašvaldības un atrast vienotu risinājumu. Uzturēšanas klases tiek pārskatītas rudenī. Jāpiebilst, ka pagājušo pavasari ceļā uz skolu Liepnā avarēja autobuss ar pasažieriem, kuru vidū bija arī bērni. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.